Sveiki visiem! Šodien šis ir mans otrais video, un atkal mēs izmantosim tās paštumšās krāsas, bet tikai mazliet savādāk. Tātad atkal skatums katrai dienai kopā ar mani Anželu Knolkovsku. Un mēs izmantosim, es pārvērtos savus video, tā kā uztaisīšu viņus mazliet labākus un mazliet vairāk runāšu, tāpēc kāds ir, ka pagājušajā video es biju vienkārši tur. Tātad, ar ko mēs sāksim? Mēs izmantosim to pašu lūpu balzāmu. Ar kaut kas rakstiem. To pašu lūpu krāsu, lūpu spīdumu un tās pašas atsvērums. Bet šoreiz mūsu uzdevums ir uztaisīt meitenes acis šilpinošāk, lai viņas var iepūt. Tātad, viss, kas mums jāizmanto, ir ļoti dažas krāsas. Tātad, mēs izmantosim. Lūk, šādi te baltu krāsu, ja jūs varat redzēt. Tātad, šī te baltu krāsu. Tad mēs izmantosim šo zeltaino un šo te. Tātad mēs izmantosim trīs krāsas. Baltu, zeltainu un mazliet gaišāku. Tātad mūsu uzdevums ir uztaisīt acis žilbinošas. Tātad mēs sāksim ar acīm. Šī ir mana asistente Kristīna, kura pieteicās, lai es uzreiz krāsotu. Tātad. Šis ir mans otrais video, tā kā es viņu mazliet uztaisīju labāk. Runāšu vairāk, teikšu vairāk un palīdzēšu jums uztaisīt jūs skaistas visam video. Tātad. Jums būs nepieciešams apsaudas, kas turās ilgāk par 12 stundām. Varbūt mazāk. Bet vēl viņš turās visu, ja jūs gribat izskatīties skaistu visu dienu. Tātad, mēs sāksim ar šo balto krāsu, kur es jau jums rādīju no sākuma. Tātad, sāksim ar to. Tātad, pirmā otiņa. Uzklājam balto krāsu pietiekami daudz, un viņu var redzēt. Tātad. Un uzklājam visā acu daļā. Un, ja mēs esam to pagājuši, tad to daram to pašu arī otrreiz. Tātad, esam pabeiguši. Tagad, lai uztaisītu acis vēl plašākas, mums būs jāizmanto zeltainā krāsa, kur es jums arī rādīju no sākuma. Tātad šī ir šī zeltainā krāsā, es pārliecinātu, ja jūs varat redzēt viņu. Tad mēs izmantosim to zeltaino krāsu, tikai lūk acs iekšējā daļā. Tātad. Acis iekšējā daļā, taisot strīpes. Un vienkārši ar pirksti, kā pierast teikt, izmālējam pāris. Vienkārši viņas aplūst ar balto krāsu, un neizskatās tik atūtīgs un neizskatās mazliet interesants. To pašu daram mums vienkārši. Un atkal sakabinam kopā, lai acis iekšējā vietā man nevar redzēt neko. Tātad tagad mēs izmantosim zeltainu krāsu. Tas ir, varētu teikt, klipsētaini. Un klāsim to acis ārējā daļā
un mazliet tālāk. Tātad atšķirējam vaļā līdz uzaci un mazliet tālāk. Un sakotumam. Tātad, mums sanāk trīsveidīgs tornis. Iekšā mazliet tumšāks, pa vidu, gaļs, un ārpusē celtens. Tātad sanāk. Trīsveidīgs tornis. Ja jums kādas ir mazliet nokritis lūk šeit, vienkārši izmērējiet ar pirkstu. Un jūs iegūsiet kaut ko līdzīgu lēgu pulveri. Tātad ir atcīmēs un pabeiguši. Tagad viss, kas mums jāizdara, jāuzklāj lupu balzams un olivas pīpels. Tātad, kā jau es jums teicu, izmantojiet pirms katras lupu krāsošanas lupu balzamu, lai jūs lupas nesabojātos. Tātad, uzklāsim partiju, un pēc tam mēs turpināsim ar lupas pīpeli. Tātad, es esmu atpakaļ ar lupu krāsrokās un esmu gatava pēc izskatāt. Tātad, mēs krāsojam lupu krāsu, lupas apakšējā daļā vai izsmērējot un iegūstot rozītas ūdeni. Atvainojiet, mums ir mazas kļūdiņas, lai mana draudzene nomērinās, jo vienkārši es nācu lieku smieklēm, lai rēkame. Tātad, sāksim atkal. Un starp citu, kad es viņai krāsoju lūpas, un viņa sāka smieties, es viņai nokrāsoju zobus. Tā kā zobi arī iegūs gaita krāsu. Beidz mēģināties. Tā, esam pabeiguši. Mūsu rezultāts ir šāds. Tātais apsācīs. Tātad mūsu rezultāts ir šāds. Tātad, paldies par uzmanību un paldies, ka skatījāties. Man ļoti patīk taisīt manus video un man arī patīk taisīt manu otro video, tā kā šitais bija mazliet ātrāk ar smiekliem laikam, bet veiksmi un pamēģiniet varbūt savādākus toņus, varbūt rozā ar violetu un baltu vai arī zils ar zaļu un nezinu, atkal baltu, bet izmantoju arī balto krāsu, lai pataisīt būs acīs daudz skaišāks. Paldies un tiksimies manā nākamajā video.